Iepriekš jau ziņots, ka Olimpiskā centra Rīgā zemes nomas maksa līdz šim bija noteikta nepilnu 28 000 eiro apmērā gadā, bet no 1. oktobra saistībā ar grozījumiem publiskas personas zemes nomas un apbūves tiesības noteikumos tā ir sasniegusi gandrīz 340 000 eiro gadā. Latvijas Olimpiskā komiteja, kam pieder šis Olimpiskais centrs, ir gatava tiesāties, ja netiks atrisināts jautājums par minēto nomas maksu. Šis būs viens no tematiem, ko šorīt pārunāsim ar Rīgas domas priekšsēdētāju vietnieku Edvardu Ratnieku. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, bet būs arī citi temati, un ar vienu citu arī sāksim. Protams, mēs ar jums tiekamies laikā, kad tūlīt Saeimas deputāti sāks skatīt nākamā gada valsts budžetu. Kādas aprises tas ir iezīmējis un prognozē tieši Rīgai? Jā, nu Rīgai skaidrs, ka šis te budžets, kas tiks pieņemts, atkal nozīmē papildus slogu, un tas ir tādā izskatā kā pašvaldību izlīdzināšanas fonds. Mums no šā gada 133 miljoniem, nākamajā gadā jau jāsamaksā 138 miljoni. Ja mēs paskatāmies gadu iepriekš, tad tie bija 126 miljoni. Mēs redzam, ka 12 miljonu pieaugums nepilnos 2 gados šobrīd. Tātad tas nozīmē, ka rīdznieki turpinās maksāt par citu pašvaldību vajadzībām. Tas nozīmē to, ka mūsu pašu vajadzībām atkal naudas kļūs mazāk. Kas būs prioritātes nākamā gada budžetā galvaspilsētā? Mēs šobrīd sākam tieši budžeta projektu, apspriežam, nāks tūlīt, šodien pirmā diena, kad nāks arī pirmais departaments, izglītības departaments ar savu redzējumu, tā kā redzēsim tās prioritātes, kas mums iezīmēsies. Skaidrs, ka mēs turpināsim remontēt skolas, mēs turpināsim remontēt ielas, naudas, diemžēl, ir tieši tik, cik ir, un kā jau iezīmēja, ja mēs varētu savu attīstības finansējumu ieguldīt šeit pat Rīgā, tad droši vien, ka tā situācija būtu daudz labāk. Jā, bet tiešām ņemot vērā šos budžeta skaitļus, ko jūs jau minējāt, nu vai var tā vienkāršot runājot teikt, ka Rīgas iedzīvotājiem dzīve galvaspilsētā kļūs dārgāka, visticamāk nāksies vairāk maksāt arī par dažādiem pakalpojumiem? Par pakalpojumiem es saprotu, nav nekāda konkrēta lēmuma, bet es saprotu, ka par ūdeni varētu būt 1 cents klāt, tā kā, bet par pārējo pagaidām nav tādu lēmumu, nav arī tādas informācijas, līdz ar to skatīsimies, kā mums tas viss veiksies. Savukārt par siltumenerģiju vajadzētu tā kā samazināties rēķiniem. Vēl par naudu runājot, mēs jau minējām, Latvijas Olimpiskā komiteja ir gatava tiesāties, ja netiks atrasts risinājums saistībā ar zemes nomas maksu Olimpiskajam centram Rīgā. Es saprotu, ka Finanšu ministrija un Izglītības un zinātnes ministrija piedāvājas Rīgas domē savu variantu. Ko pretī šobrīd liek pašvaldību? Jā, nu, pirmais, ko es gribu pateikt, to, ka pašvaldība nav autors šiem noteikumiem. Tos izstrādāja Finanšu ministrija. Pašvaldība iebilda šiem noteikumiem jau paredzot iespējamās sekas. Taču mēs netikām saklausīti, arī Lielo pilsētu asociāciju uz šo norādīja, arī netika saklausīti. Un šobrīd mēs esam nonākuši pie situācijas, kādu mēs apmēram prognozējām. Mēs, protams, nevarējām pateikt, kādi būs šie te finansiālie riski, taču, diemžēl, tie ir piepildījušies. Un līdz ar to mēs kopā ar Finanšu ministriju esam satikušies, bet visciešākā sadarbība mums ir ar Latvijas Olimpisko komiteju. Mēs vēl vakarā ar prezidentu pārunājam visus šos jautājumus. Vakardien mēs gaidījām no Finanšu ministrijas vēl pēdējo vēstuli, diemžēl vēl nesaņēmām, bet mēs darbu turpinām, un jebkurā gadījumā mēs esam atraduši mazu iespējamu taciņu, pa kuru nostaigāt un atgriezt vēl atpakaļ. Kas ir šis variants, kas ir atrasts? Šis variants ir tāds, ka, redzat, Finanšu ministrija to uzskata kā valsts atbalstu. Ja ir valsts atbalsts, tad tas skaitās kā no Eiropas Savienības tiesībām skaitās kā nelikumīga palīdzība komersantam. Nu, respektīvi, ka mēs pārāk mazu šo summu piestādot, un līdz ar to mēs nelikumīgi atbalstām. Bet es gribu pateikt to, ka pirms 20 un vairāk gadiem nebija šāda te uztvera par valsts atbalstu. Pirms 20 gadiem pašvaldība nāca ar plašu sirdi, iedeva zemes gabalu, attiecīgi Olimpiskā komiteja uzbūvēja te Olimpisko centru, un līdz ar to bija ļoti laba savstarpēja sadarbība un tā. Bet tātad šogad Finanšu ministrija izgrozīja šos te noteikumus, un līdz ar to pilnīgi izjauc šo te līdzsvaru. Un tādēļ tas, kas mums šobrīd ir kopīgā ceļā jāpanāk, plecu pie pleca ar Olimpisko komiteju, ņemsim pulciņā vēl Finanšu ministriju, ja vēl kādas sarunas būs vajadzīgs, jo mēs to pagājušās nedēļas beigās izskaņā mēs tieši satikāmies ar Finanšu ministriju, viņi apsolīja līdz vakardienai tā kā atsūtīt vēstuli, bet vēl neesam saņēmuši. Nu, cerams, ka tas ir tikai iestrēdzis kādos gaitiņos vai pa vadiem jau nāk. Bet kad apmēram tas lēmums varētu būt zināms? Jo es saprotu, ka līgumu jau tomēr paraksta Rīgas doma, vai? Protams, jo tas ir Rīgas domas zemesgabals. Dabiski, ka to izpildītājs ir Rīgas doma, bet lēmējs ir ministra kabinets, kas pieņem šos noteikumus. Mums vienkārši pēc likuma sanāk, ka mums tas ir jāpilda. Nu, kamēr likums ir spēkā, tikmēr mums tas jāpilda. Līdz ar to mums vajadzīga šī te šaurā interpretācijas iespēja, ko mums sniegs, es ceru, sniegs Finanšu ministrija arī rakstveidā, un līdz ar to mēs arī ļoti ātri centīsimies visu šo jautājumu risināt, kā jau minēju. Tas ir šī gada datums? Noteikti šajā gadā es nemaz nepieļauju domu, ka varētu būt citādāk, jo Finanšu ministrija ļoti negrib grozīt šos noteikumus, līdz ar to mums ir jāmēģina vingrot šo noteikumu ietvaros un jāmeklē Eiropas Savienības tiesas spriedumu, kuros varētu atrast kādas mazas, bet juridiski spēcīgas nianses. Rīgas doma nolēmusi demontēt Detolī pieminekli Esplanādē. Nu, koalīcija nebija vienota. Šajā balsojumā atturējās Latvijas attīstībai deputāti un gods kalpot Rīgai deputāti vai nu balsoja pret, vai nu atturējās. Kā tad ir ar sadarbības koalīciju? Ir zināmas problēmas balsojumos? Nē, šajā jautājumā jau arī nebija tāds obligāts koalīcijas lēmums. Šajā balsojumā drīzāk bija Rīgas domas deputāta sirdsapziņas lēmums, kurā pusē tad mēs esam, vai mēs gribam būt joprojām Krievijas guberņa, vai tomēr gribam būt nacionāla valsts, pastāvēt par sevi, parādīt savus varoņus, būt ar savu mugurkaulu, nu tad šis lēmums tad arī, manuprāt, to ļoti konkrēti iezīmēs. Starp citu, ne visi deputāti, kā jūs minējāt, darīja tā, kā jūs nosauktās frakcijas darīja, tā kā bija dažādi balsojumi, līdz ar to es gribētu to nosaukt par sirdsapziņas balsojumu. Zināms, ka demontēs šo pieminekli, vai ir taisnība, ka šo pieminekli varētu pārvietot uz Igauniju, jo zināms, ka Detolī mauzolejs Igaunijā netiks slēgts. Nē, nu, protams, mauzolejs ir mauzolejs, tas nav kā piemineklis pilsētas centrā, vai ne? Bet tie tad drīzāk ir tā kā, nu, atdusas vieta. Tas drusku savādāk. Bet par pašu pieminekli. Tātad tas sastāv no divām daļām. Pirmā daļa ir Gomberga kunga dāvinājums, kas ir šī te statujas, nu, tātad kopija. To, protams, atdosim dāvinātājiem, ko viņš ar šo te savu skulptūru darīs tālāk. To es nevaru komentēt, vai viņš atdos Igaunijai vai noliks savā dārzā. Bet šo te postamentu, protams, uzdevums ir saglabāt no Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldes. To mēs arī darīsim. Mums ir izveidota tātad īpaša vieta, kur šos te pieminekļus novietot. Līdz ar to tiks arī nākamgad piesaistīts ainava arhitekts, kā skaisti šo te visu izveidot Varoņielā. Tikmēr par citu pieminekli runājot, par Andeju Upīšu pieminekli, es saprotu, ka ir plāns to pārzāģēt uz pusēm un tad novietot atpakaļ Rīgas pilsētvidē. Kāda ir tā vīzija, kur tas atradīsies, vai tas vēstījums tiks saprasts, kāpēc šāds risinājums izvēlēts? Nu, pirmkārt, es gribu pateikt to, ka es neesmu autors tam, ka piemineklis būtu jāzāģē vai kā citādi jāpārveido. To darīs mākslinieki. Tāds lēmums, starp citu, vēl nav pieņemts, kā tieši tas tiks darīts, to, lai lemj mākslinieki, pieminekļu aģentūra un visi speciālisti, kam tas ir jādara. Mans viedoklis ir tāds, ka, protams, ka tiem pieminekļiem, kas simbolizē cilvēkus, kas palīdzējuši Latvijas neatkarības iznīcināšanā, nu, šiem cilvēkiem pieminekļiem tā kā publiski centrā, manuprāt, nevajadzētu būt. Bet tad jūs viedoklis, cik ētiski ir zāģēt pieminekļus uz pusēm? Nē, nu, katrā gadījumā es saprotu, ka jautājums ir tad, ja šie te mantinieki tam piekrīt. Es saprotu, ka Drūlis kungs, kurš ir idejas autors, ir runājis ar mantiniekiem, nu, viņi esot piekrituši. Tas, kā tas tālāk tiks risināts un vai vispār tiks darītas šīs darbības, to tad visticamāk lems jau nākamā doma un nākamie Rīgas domas deputāti. Šobrīd galvenais, lai šie pieminekļi neatrastos Rīgas centra pilsētvidē. Kultūras ministrija atzinusi, ka, lai sekmīgi uzrunātu savu skatītāju, Čehova teātrim ir jāizmanto krievu valoda. Vienlaikus saziņā ar auditoriju teātris strikt ievēro valsts valodas likuma normas, tā tiek norādīts, gan informējot gan par izrādēm, gan arī nodrošinot izrāžu tulkojumu valsts valodā. Rīgas domē tiek pārmērsta vilcināšanās par reklāmu saskaņošanu krievu valodā, vai no domas šāda saskaņojuma turpmāk teātrim būs? To dara, protams, mūsu inspektori. Mums ir jauna Tieslietu ministrijas un ministres interpretācija par to, kā jātulko šīs normas. Krievu teātris ir izvēlējies šīs te reklāmas tādēļ, ka tas veicina starptautisko turismu. Manuprāt, starptautiskais turisms ar Krieviju mums tā kā ir beidzies. Un līdz ar to, protams, ka šīm reklāmām jābūt ir valsts valodā, un mēs nesaredzam problēmu, ja Rīgas pilsētvidē reklāmas būtu valsts valodā vai kādā no tām valodām, ko pieļauj šie starptautiskā turisma noteikumi. Kad jūs pats esat bijis pēdējo reizi Čehova teātrī uz izrādi? Uz izrādi es tagad neatminos, kad es esmu bijis, bet es atceros to, ka es esmu bijis uz pašvaldības policijas video novērošanas centru, kas ir virs šī teātra, un līdz ar to man ir, un tā kā tās ir Rīgas domas telpas, tad esmu apmeklējis, protams, apskatījis to, kā šis te īpašums tiek lietots. Bet tad Rīgas doma ar kultūras ministriju un teātru šobrīd sēžas pie viena galda, lai tomēr kaut kā šo jautājumu risinātu? Manuprāt, jautājums jau ir ļoti labi atrisināts. Tieslietu ministrija ir uzrakstījusi ļoti pozitīvu atzinumu, līdz ar to krievu valoda, manuprāt, pilsētvidē varētu droši nebūt. Vēl, protams, jāprunā par to, kāda šobrīd situācija ar Ukrainas civiliedzīvotājiem galvaspilsētā, cik daudzi mitinās Rīgā, kā ir ar tās palīdzības sniegšanu, saņemšanu, vai tas ir tāds joprojām ikdienas darbs, jo droši vien tā dinamika arī ir ļoti mainījusies. Jā, dinamika tāda ir interesanta. Tas aptuveni Rīgā tātad dzīvo apmēram 20,000 ukraiņu, kas ir izmantojuši šos te pakalpojumus, un šis skaits nāk klāt, bet arī drūp nost. Līdz ar to tā ir tāda konstanti 20,000 apmēram jau kāda gada pusotra laikā ir nemainīgs skaitlis. Cilvēki gan atbrauc, gan arī aizbrauc. Tā kā līdz ar to mēs varam secināt, ka šādi tas notiek. Protams, tiklīdz ir kāda uzlidojuma, tiklīdz ir kādas problēmas Ukrainā ar to, ka nav siltumenerģijas, šo ziemu varētu būt arī pieplūdums, bet to mēs visu, protams, tagad nevaram prognozēt, kā nu tas būs, bet jebkurā gadījumā tiklīdz ir kāda uzlidojuma, tiklīdz ir kāda šāda te liela satricinājuma, tā uzreiz var just, ka cilvēku skaits palielinās. Cik no šiem 20,000 ir darbspējīgā vecumā un cik no viņiem savukārt tiek nodarbināti galvaspilsētā? To es jums tagad šādu statistiku nevarēšu pateikt. Bet tā ir maza proporcija? Manuprāt, piemēram, ja brauc ģimene ar bērniem, tā tad ir divi vai viens, visticamāk, viens vecāks māte, pārsvarā viens vecāks, un tad ir kādi bērni klāt. Tad mēs varam paši parēķināt proporcionāli, cik tad apmēram tas varētu būt. Skaidrs, ka tie bērni mācās arī Rīgas skolās. Pavisam īsi, kā sokas ar viņu integrāciju, ar valodas mācīšanu un tām ikdienas lietām? Jā, tātad bērni mācās gan Rīgas skolās. Mums ir Rīgas Ukraiņa vidusskola, kas ļoti sekmīgi īsteno šo programmu, bet arī ir citas skolas, kas to dara. Tāpat arī Ukrainas vēstniecība nākos klajā ar vēlmu uztaisīt šeit starptautisko privātu skolu ukraiņu bērniem. Mēs esam arī iedevuši telpas šiem mērķiem Pārdaugavā, tā kā līdz ar to tiek meklēt dažādākie risinājumi roku rokā ar Ukrainas vēstniecību. Pašvaldību vēlēšanas nav aiz kalniem, vai Nacionālā apvienība startēs kopā ar Reģiona apvienību? Pašvaldību vēlēšanās, Rīgas domas vēlēšanās, visticamāk, Nacionālā apvienība startēs kā Nacionālā apvienība. Un jūs esat mēra kandidāts? Es esmu mēra kandidāts. Paldies par sarunu šorīt.